Re, viss ēters ir te! Ļoti svarīgi ir iemācīties saprast suņa ķermeņa valodu, signālus, kurus suņi lieto sazinoties gan savstarpēji, gan ar cilvēkiem. Visplašāk izmantotie ir nomierinošie signāli, ko suns izmanto stresa situācijās, lai nomierinātu sevi, saimnieku vai sugas brāļus. Ir tādi signāli, ko suņi izmanto visi, un viens no tiem ļoti bieži sastopams ir pieņemsim žāvāšanās, kad suns sev nomierina un arī citam izrāda, ka viņš mierinās un viņš gribētu, lai tu arī esi mierīgs. Ļoti smuki. Viņš prasa man nomierināties, lai es neesmu viņam virsū, šitā viņam nepatīk, un kā es viņu ļoti daudz glaudu, viņam tas nepatīk. Arī kasīšanās vai nopurināšanās var liecināt par to, ka suns nejūtas komfortabli. Piemēram, netiek galā ar saimnieku uzdoto uzdevumu. Bieži sastopams nomierinošais signāls ir zemes ostīšana. Kādreiz ir tā, ka zemes ostīšana ir tieši signāls otram nomierinies. Esi mierīgs, es tagad tevi neapdraudu. Bieži novērojami ir arī situācija, kad suns griež prom galvu. Arī tas ir signāls, kuru nevajadzētu atstāt bez ievērības. Ļoti bieži sastopams signāls, ko suns arī otram pasaka, ka viņš ir mierīgs, negrib konfliktu. Tas ir tad, kad viņš pagriež galvu prom un atgriežas, pagriež projām. Bieži vien tas ir iemesls, kāpēc mums ir ļoti grūti fotografēt suņus vai filmēt. Jo mēs liekot virsu šo acs viņam, tad viņi grib pavisam varam nogriezties prom, lai nerēst to konfliktu un lai ir mierīgāks. Ja suns guļ uz muguras un rāda vēdaru, purns un lūpu kaktiņi ir saspringti, tas nozīmē nenogalini mani. No šādas pozas suni vajadzētu pēc iespējas ātrāk atsaukt. Apsēšanās cieši blakus cilvēkam vai priekšā tam pagriežot muguru nozīmē, ka suns vēlas jūs kontrolēt un tajā pašā laikā ir ieinteresēts par apkārt notiekošo. Ir arī vairāki signāli, ko suns raida paužot pozitīvas emocijas. Ir tas signāls, kad suns iztaipās priekšā saimniekam. Citi vēl mazāka auguma sunīši to bieži var redzēt vēl uz ceļiem, uz kājām. Tā kā uzliecās un arī iztaipās. Tas arī ir signāls, kas nozīmē, es esmu draudzīgs pret tevi, es mīlu tevi. Tāds ļoti komunikābls, forši noskaņots signāls. Vēl viens tāds pats pavisam jauks žests no mūsu mīluļa puses ir tad, kad viņš cenšas iesprokties starp mums, kad esam kopā pārāk cieši. Izrādās, ka tā nav greizsirdīga, bet suņa dabiskā vēlme pasargāt mūs no konflikta. No suņa viedokļa, tad, kad jūs apmīļojoties un bučojoties, viņam ļoti jocīgi, kāpēc jūs tā darat, un lai jūs tālāk nesakautos, tad labāk ir ielīst starp jums pa viducīt. Atcerēsimies, ka paklausīgs suns ir tāds suns, kas ciena saimnieku un saprot tā vēlmes. Labs saimnieks ir tāds saimnieks, kurš ciena un saprot savu suni.